Sākums grāmatai par Nīkrātas pagastu bijis jau pirms aptuveni 20 gadiem, tad Nīkrātas pamatskolas vēstures un sociālo zinību skolotāja Dzintra Liekmane sākus vākt dažādas materiālus gan par pagastu, gan skolu, un materiāls arī izmantojas dažādām vajadzībām, piemēram, lai bagātinātu vēstures klases telpu. Skolotāja tajā izvietojas dažādas vēsturiskas fotogrāfijas. Man jau bija labu laiku atpakaļ tāds mērķis, kad vajadzētu vēstures klasē arī vizuāli, lai būtu vieglāk Latvijas vēsturi mācīt skolniekiem. Ja, jo tas, ka mēs stāstam, ka kaut kur Latgalē kaut kas notika, nu, tas neaiziet līdz bērniem. Ja, bet ja es parādu, ka Nīkrātsē ir tā bijis, nu, tad viņi tomēr to uztver. Un ja skolnieks, septītās klases skolnieks saka, es noteikti nopirkšu grāmatu, jo es gribu izlasīt Nīkrātas un skolas vēsturi, tad es domāju, ka mērķis ir sasniegts. Skolotāja Dzintra Liekmane atzīst, ka ar manuskripta rakstīšanu nav vedies viegli, tā kā sākumā viņai nav bijis savu datoru, tad nācies rakstīt uz citiem, kur tas vairākas reizes izdzēsts. Tādēļ grāmatas sākums pārrakstīts vairāk kārt un bijis vajadzīgs uzmundrinājums no līdzcilvēku puses, lai turpinātu. Viens no tādiem pamudinājumiem bija Nīkrātas vēstures istabas ierīkošana pagasta pārvaldē. Sākām vākt materiālus, lai būtu ko tur izvietot. Un nonāca pie tā, ka Dzintrai ir ļoti daudz materiāla. Un kā arī bibliotekā pie Dainas Jaunzemes ir materiāli, un vācot kopā fotogrāfijas faktus un aprakstus, uzzināja, ka Dzintra savā laikā ir rakstījusi grāmatu. Taču nebija aizgājis tik tā, lai viņu varētu izdot. Es saku, Dzintra, tev jāuzraksta obligāti grāmati par Nīkrātas pagastu vēsturi. Šobrīd manuskripta nosaukums ir Nīkrātas cauri gadsimtiem. Tajā ir apkopota Nīkrātas vēsturi jau no 13. Gadsimta. Grāmata būs ap 400 lapas pušu bieza. Grāmatas autora atzīst, ka vēstījumā daudz balstījusies uz atmiņu stāstiem. Viņa arī atzīst, ka darba procesā pati daudz ko jaunu uzzinājusi. Ļoti daudz es uzzināju gan par 5. Gada notikumiem, gan to, ka Nīkrātsē bija divklasīgā ministrijas skola, tā bija tāda mēroga, tik augsta līmeņa skola, ja, plašā apkārtnē tādas nebija. Nu, līdz ar to jau šeit koncentrējās tā inteliģence, kas arī piedalījās visos pasākumos, kas bija. Nu, un, protams, otrā pasaules kara laikā arī skola pastāvēja, bērni mācījās. Un tad arī tur bija ļoti interesanti, kā ienāca vācieši, kā ienāca krievu karaspēks. Nu, un arī pēc kara gadu satikos ar kolosāliem cilvēkiem. Uzklausīju viņu dzīves stāsts. Man tur ir vairāk cilvēku dzīves stāsts. Es varēšu saglabāt, ja nākošajām varbūt paudze, nu varbūt ne tik tālu, ja, bet nākotnē šo cilvēku spilgtos, ja, un godam nodzīvotos, nu varētu teikt, mūža gadus, mūža liecības, jo mēs jau šīs zemes esam īsi brīdi. Šobrīd manuskripts ir nodots rediģēšanai grāmatu izdevniecībā Jumava. Ziedot līdzekļus var Skrundas noda pašvaldības kontā ar norādi grāmatas Nīkrātas cauri gadsimtiem izdošanai. Grāmata tiks izdota 2017. Gada pavasarī.